Re, viss ēters ir te! Satraukumu daudzos rīdziniekos un pilsētas viesos aizvadītajā nedēļā radīja zemu lidojošs civilais helikopters, kas vairākas reizes lidojas gar kādu vietu vai tieši virs tās. Latvijas televīzijai ir zināms, ka pašvaldības uzdevumā tiek veikti uzmērīšanas darbi, un arī par to Kārlis Miksons. Zemu lidojošais helikopters, kas aizvadītajās nedēļās manīts virs vairākiem Rīgas mikrorajoniem, veicis lāzerskanēšanas darbus, lai iegūtu Rīgas pilsētas un apkārtnes 3D modeli. Latvijas televīzijai zināms, ka darbi tiek veikti Rīgas domas pilsētas attīstības departamenta īstenota projekta Rīgas pilsētas pašvaldības administratīvās teritorijas digitālais dvīnis ietveros. Digitālā dvīņa projekta īstenošana būs par pamatu Rīgas kā vietpilsētas konceptu izveidei un attīstībai, nodrošinot investoriem dažādas modelēšanas iespējas, ko sniedz procesu elektronizācija. Pilsētas virtuālais modelis sniegs ieguldījumu dažādu attīstības un būvniecības projektu, piemēram, infrastruktūras objektu termiņu un procesu pātrināšanā, jo tikt nodrošināt iespēju ātrāk izvērtēt objektu iekļaušanos vienotā pilsētas vidē un pārbaudīt trešo pušu interešu ievērošanu. Lidojuma plāni tikuši saskaņoti pēc rūpīgas to izpētes, kā arī bija svarīgi, ka darbu veicējs ir saņēmis īpašu atļauju, un tāpat darbu veicējiem bija jāpamato šādu zemu lidojumu nepieciešamība. Konkrētais gaisa kuģa operators eksploatants ir īpaši certificēts šādu lidojumu veikšanai, līdz ar to drošības risku nav, bet, protams, pirms šādas atļaujas izsniegšana, kas šajā gadījumā ir derīga līdz pat gada beigām, tad attiecīgi tiek veikta rūpīga drošības risku un drošuma risku izvērtēšana, lai tā tad nebūtu nekādu absolūtu apdraudējumu risku. Civilās aviācijas aģentūrā Latvijas televīzijai arī norāda, ka lielākā lidojuma plānu daļa ir paveikta. Helikopteri zemē lidojumi var tikt novēroti arī pie Rīgā. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.